Serebrjanskas mežs, Luhanskas apgabala dabas rezervāts, kas jau 2,5 gadus ir kauju fronte. Nerimstošo apšaužu dēļ bieži izceļas ugunsgrēki, pastāvīgs pavadonis ir deguma smaka. Te ierodamies pozīcijās pie Azov, Nacionālās gvardes 12. Speciālo uzdevumu brigādes. Serebrjanskas mežs ir Luhanskas dabas pērle, bet karavīru melnais humors izceļ, cik bīstams ir šis frontes sektors. Šis ir brīnumu mežs. Ienāc kājām, iznāc bez. Šeit ir ļoti skaista daba, bet to iznīcina karš. Šis viens no niknākajiem kauju punktiem, kur notiek cīņa starp labo un ļauno. Karavīrs Orākuls cīnījās Kīvas aizsardzībā, vēlāk iestājās Azoviešos. Azovi ir brigāde, kurā var iestāties tikai brīvprātīgi. Tas nozīmē, ka šeit dienošie to vēlējās, viņi ir ar augstu motivāciju un pārliecību un attiecīgi stiprina brigādes efektivitāti. Karavīri atzīst, ka situācija Donbasa frontē ir smaga, bet saka, ka savu sektoru viņi notur. No pačatku. Sākumā krievi ļoti spieda, bet mēs izlīdzinājām spēkus un sākām atgūt teritorijas. Tagad esam nostiprinājušies un strādājam pa mērķiem. Un mērķu esot pietiekami. Postrēl! Zarežāj! Šī ir haubice no Francijas. Par to jārūpējas, jākopj, taču esot ļoti precīza. Šie ir lādiņi rietumu tehnikai, 155 mm šāviņi. Karavīri saka, ka joprojām nepieciešamas lielākas piegādes. Kas attiecas uz militārajām operācijām Kurskas apgabalā Krievijā, karavīri saka, laiks rādīs. Bet it īpaši azovieši cer, ka saņemtie gūstekņi Krievijā ļaus atgūt Mariupoles azovstaļai stāvjus, kas joprojām ir gūstā. Jebkurā gadījumā Krievijas federācijas teritoriju var izmantot apmaiņai, piemēram, pret Krimu vai kādu Donbasa daļu, vai arī ieslodzīto apmaiņa, kas Azovam ļoti sāpīgs temats. Mariupolē azovstaļā bija un gūstā nonāca arī 31 gadu vecais kots, jeb kaķis. Azov viņš dienējis 8 gadus no ierindas karavīra līdz virsniekam. Kaujās Mariupolē guva smagus ievainojumus, tādēļ viņu iekļāva pirmajā gūftekņa apmaiņā, bet pēc atveseļošanās atgriezās pie cīņu biedriem. Ziņas, ka Moskaļi tomēr sākuši iebrukumu, mani sasniedz Mariupolē. Ievainojumu guvu 24. aprīlī, lieldienās. To man vēlāk teica, es nemaz nezināju, ka todien ir lieldienas. Bijām pozīcijā, jau bijām pārvietojušies uz Azovstaļu. Krievi jau diezgan bezbailīgi braukājās apkārt. Todien viņu tanks jau no paša rīta metodiski ārdīja pozīciju, kurā atradāmies. Toj deņi ich tanki no samoha ranku razbrauta pozīciju, kde mēs nahodilies. Zalatīvu oskoloku pit bruņžilēt. Zem bruņu vestes trāpīja šķemba, aizķēra roku un trāpīja krūškurvī. Tā teikt, nebija īpaši patīkami mazliet mirt. Bet draugi, man izcilē draugi un biedri, viņi mani izvilka. Man ir pabratīmi, kā mani vytašīli. Normāli. Jūs, ja to možu tak nazvāt. Vzāli mani i pabīgli. Tam būlo patrībno prabiežāti 10 metri. Tur bija jānoskrien kādi 200 metri, bet pavis tālāko vietu, kurā pilnībā dominē ienaidnieks, gaisā droni, un viņi mani nes apmēram 200 metrus. 10 metri uz 150. Padiem prietājies abu skrīt. Pa viņiem šauj, krīt mīnas, viņi gūst vieglas traumas, bet tik un tā, tur un nes mani. Kā saka, labākie draugi pasaulē tie, kas karā. Hapāt mani daļi tašķiet. Топ, то найкращі всі ті друзі. Це ті, що, ну, на війні.
Рука була перебита, висіла на шкірі, а рука бija pārlausta, karājās āda, daļai izrautas divas ribas, vairākas laustas, pārdurta plauša. Es nevarēju ne sēdēt, ne stāvēt, tikai guļus. Jūnijā pirmā gūstekņu apmaiņa. Apmēram 143 cilvēki, bet skaitā var kļūdīties. Lielākā daļa bija smagi ievainotie. Es nespēju noticēt, ka esmu apmainīts, sasodīts, tas bija lieliski, vienkārši eiforija. Mūs sāka uzreiz šķirot pēc ievainojumiem un ved uz dažādām slimnīcām. Počāli sortuvāt pa varāniņam un prīdīgāsim likārņam. Tur palūdzu māsiņai telefonu un piezvanīju mammai. Piezvanīju un apraudājos. Nu, ko vēl varu teikt? Visi mīsi, ale ja nasprādi hoķi... Ārstējos 8 mēnešus, bet gribēju atgriezties daudz ātrāk. Tomēr mana veselība teica, nē, vecīt, nekas nesenāks, būs jāārstējis. Un, protams, es atgriezos. Piedodiet, bet kā var neatgriezties pildīt pienākumus, ja tavi draugi, to starp daži no tiem, kas tevi izglāba, joprojām ir gūstā. Draugi, cīņu biedri, protams, kā atgriezos. Nu, come on, drūzi pabaratījumi. Mums visnaši pavarnūksi. Ik viens Azov karavīrs, ko satikām šajās Serebrjanskas meža pozīcijās, bez minstināšanās atbildēja, ka cīnīsies līdz galam, lai arī ko nestu nākotne.